Iespējams, jūs sev uzdodat jautājumu, kāpēc tieši jums būtu jāpiedalās izaugsmes programmā? Un iespējas ir dažādas. Varbūt jūs esat jauns uzņēmums un meklējat atspērienu savai nākotnes izaugsmai. Varbūt jūs esat uzņēmums, jau ar savu pieredzi un vienkārši vēlaties atrast jaunas attīstības virzienus. Bet ir arī trešais variants. Tas, ka COVID-19 krīze jums ir likusi saprast, ka biznesa pasaulē nekas patiesībā nav tik vienkārši paredzams. Un, protams, jūs no esošās situācijas vienmēr gribat iziet kā ieguvējs. Un vēl viena lieta. Zināšanas un praktiskas iemaņas ir tas, kas jums līdzīgās situācijās varētu palīdzēt veidot veiksmīgāk savu biznesu.